Drīz būs sapratējuši 4 gadi kopš 10. Saimes deputāta amatā iecēla valsts prezidenta Andri Bērziņu. Šodien viņš no parlamenta tribīnes teica atvadu runu, pateicoties jau 12. Saimes deputātiem. Bērziņam bija savā ziņā unikāla iespēja 4 gadu laikā sastrādāties ar 3 Saimes sasaukumiem. Tā arī nereiz neizmantojas viņam atvēlēto īpašo kabinetu Jēkabielā. Bērziņš šodien atvadījās, aicinot turpināt viņa iesāktās politiskās pārvaldes reformas. Plašāk Mandara Līcīte. Valsts prezidentam Andrim Bērziņam Saeimas nama apmeklējums ir viens no pēdējiem vēl esot valsts prezidenta krēslā. Viņš par tradīciju kļuvušajā uzrunā parlamentam pirms garās sesiju pārtraukumu līdz šim nav bijis sevišķi bargs pret deputātiem. Izņēmums nebija arī šodien. Lielākoties manas piedāvātās iniciatīvas tikuši iestrādātas normatīvajos aktos. Tomēr ir viena iniciatīva, kurai tikus pievērst pastiprināt uzmanību, bet kura tā arī nav tikusi pieņemta. Uzskatu, ka darbs jāturpien pie likumdošanas iniciatīvas izpildvaras stiprināšanas jomā. Prezidents aicināja deputātus būt atbildīgiem valsts budžeta un citu likumdošanas aktu pieņemšanas procesā, gan šajā, gan nākamajos gados, un ņemt vērā iedzīvotāju labklājībai un drošībai nozīmīgos jautājumus. Andris Bērziņš ir pirmais no atjaunotās Latvijas prezidentiem, kurš tā arī nereiz neizmantoja Saeimas namā viņam paredzēto īpašo kabinetu. Tas tagad atvēlēts ārvalstu viesu pieņemšanai. Prezidenta noslēguma uzrunā bija jūtams arī Jāņu tuvums. Paldies par veiksmīgo sadarbību. Priecīgus Jāņus. Mani radinieki Bērziņa un Ozoliņa jau šeit jauki smaržo. Es ceru, ka jums tādi jau būs šodien. Paldies! Deputāti valsts prezidentam pateicās ar aplausiem. Saeimas vārdā! Jāņu tuvums Saeimas namā bija ne tikai jūtams, bet arī saredzams. Saeimas priekšsēdētājs sēdi vadīja Vidzemes novada tautas tērpā, bet starprīdī sujtu sievas ar ozolapu kroņiem sveic 9 deputātus Jāņus. Mandara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.